Nu, tas stāstījums tā tad ir tāds, ka visapkārt šeit ir lielo kangaru dabas liegumā, visapkārt arvien vairāk iegūst dolomīti, vēsturiski tie bija karjeri Turkāna Remīne. Viņi jau tika izstrādāti jau kopš padomlaikiem, tagad izstrāda tuvojas noslēgumam. Bet, nu, ņemot vairāk, ka pēc dolomīti joprojām pieauguši pieprasījums, tagad tikko sākas izstrāda dudkas jaundudkas, kas jau nāk tuvāk Remīnes stacijai. Tas vēl papildus jau bijušam Remīnes karjeram vēl blakus divas lielas teritorijas. Līdz ar to tā ietekme uz vidi un procesu arvien vairāk pieaug, sāk kristies gruntsūdens līmenis, izmainās apkārtnes ainava, troksnes, protams, vietējām mājām arī. Galvenais tā, visa ainava izmainās, lauksaimniecības zemē auglība arī kritās sakarā ar gruntsūdens līmenis vārstībām. Un tagad tikko ir jau tehniskie noteikumi izdot sienāžu dolomītu ieguvēju. Tas ir tieši blakus Rīgai, kad bijušam dzelzceļam. Tur vēl dižolzols pašā dzelzceļa malā, bet dižolzolam bija pat sākums norakuši. Un tie vēl 5 hektāri papildus jau tikko uzsākas šiem darbiem, dudkām un jaunudkām. Nu, ja to visu izstrādā, problēma ir tāda, ka gan aino mainās tik depazīšanai, gan arī ūdens līmenis zemes auglības būtisks izmaiņš šajā reģionā būs. Tās mājas, kur neraks, tur tie paliks kalam galā, vispār jau būs dziļi leik. Teik, ka tā vērtuškā aina nekad nebūs, ja te viss izraks. Tu esi runājis ar Kārli, kuram blakus ir dolomīts, ir aktūvs? Esmu. Nu? Nu. Tu esi tur pabijis? Esmu. Nu? Nu. Tev tas šķiet normāli, jā? Ja? Nē, nu kā normāli, bet... Viņš tā kā uz kūkas tagad dzīvo. Nē, nu kā uz kūkas dzīvo, tur jau cilvēki paši arī, viņi jau to arī vēlējās, nu? Viņi jau tam visam piekrita. Tas nenotiek, ka viņi vēlējās viņu piekrist. Viņi jau nācās piekrist. Nu kā nācās piekrist? Nu tāpatās kā tagad. Nu, saprot, es jau arī, es varu piekrist, es varu nepiekrist, jā. Ja man ir no tā, nu kā teikt, ja man no tā ir labums, ka es pirmsam es piekrītu, jā, ka to sienāžu slēdz, jā. A kāds tev labums, ja viņi tur ir? Kāds labums? Tagad man no viņiem nekāds labums nav. Un sliktums man arī no viņiem nekāda nav. Tevi nesatrauc, ka tur būs, ka te patās aiz sētas, te būs visu laiku troksnis, ka tur cauru dienu smagās mašīnas grabinās, ja? Tas tev kā grabinās mašīnas, nu? Nē, nu kā? Nu kā, nu viņas jau brauks pa turienu, nu bet viņas jau brauks pa turienu projām. Tā mēt iekšā, liels klučus iekšā mašīnā. Nu, spridzināšanas metodas varbūt. Nē, vai hidrolisks āmuls ir spridzināšana, ko tu... Nē, nu kā, nu, bet savādā, nu, kā tu savādāk vari iegūst to dolomī? Nu, pagad, bet tev tas nesatrauc, ka tev blakus visādi šitādi šausmīgi procesi notiks un viss te būs nu kā, nekāds miers, nu nekas nesatrauc. Nebūs. Nu kā nesatrauc, bet es nemāk to izskaidrot, nu kā nesatrauc, nu ko viņš man slikti var izdarīt? Ja viņš man, nu kā teikt, sabrucinās māju, nu... Tev troksnes netrācē, jā? Nu kā troksnes? Nu, viņa... Stress, šausmīgs nu, stress, kā, nu, veselība bojājas no tā, ka visu laiku dārdina un grucina. Nav jau vairs ekoloģiskā miera. Nu, bet viņa, bet tā ekoloģiskā miera jau sen vairāk nav. Un nebūs mums ekoloģiskā. Kāpēc manā sētā viņš ir? Manā sētā ir ļoti būs, ja ierobežos tāds mega projekts, vairāk lauksaimniecība, tāds pusnaturāls saimniecības, bioloģiskā lauksaimniecība. Nu, bet tad jau visa aviācija jāizliedz, visa transporta jāizliedz un jāatklāj zirgu metodus. Tad jā, nav... kā jau arī tāpat tās traktori kombaini gāja caurām dienām. Nu, tas nav tas, kā dolomītrā kombainis atbrauc novākt ražu, viņš aizbrauc. Nu, bet šitien jau arī viņi jau nav kruglas uteči ne nestrādā, nu? Viņi gan drīz katru dienu ziemu un vasaru, gan drīz varbūt pie salakali tagad ir pārtraukums. Tas pilnīgi cits līmeņu trokšņu. To nevar salīdzēt ar lauksaimniecību. Varbūt tu tur taisies darbā iekārtoties, es nezinu, ne, kāpēc. Tur es darbā netaisos iekārtoties. Tu zini, kāpēc tev teikt gribas to polovītu karjeru sev uz mājas sliekšu. Nē, nesaku. Man pagaidām pret viņiem nekādas pretenzijas nav, viņi man neko... Tad, kad būs, tad būs pavēlu. Nu, nebūs pavēlu. Nu kā, nu es strādāju Siguldas būvmeisterā, nu, 3 gadus jau, šitas 4. Gads ir. Un pa šitiem 4 gadiem, jā, mēs jau esam saskārušies, es esmu saskārušies, jā, visiem šitiem vides dienestiem ir visi, jā.
Redz, viņš pats nesaprot, ka tas ir viņa īpašumā, šī tā zaraza nāk iekšķā. Viņš nu kā tas zaraza? Viņš kā darbinieks tagad nē, domā. Nu kā? Nē, nu kā kā pieredz, darbinieks? Kā darbinieks nē, domā. Es nedomāju kā darbinieks, jā. Redzi, ja tu tur kaut ko iznīcini, jā, ja tu kaut ko iznīcini. Nu, bet tur taču viss tiek iznīcināts. Nu, kas viss tiek? Visa tā puse tev tiks izrakta laukā. Visa būs ainava. Visa, būs ūdeņi. Viss pamats zemes. Būs vispār, ūdeņi. Sekas ir neparedzamas. Nu, kādas neparedzamas sekas? Kā, nu, vispār tev var, neviens dīķis tev var nesanākt pēc tam. Vispār, pa kādiem dīķiem tu domā, ja tev tur vispār vairs nebūs tas viss, kas tur vienmēr bijis. Tur būs milzīgs caurums. Viņi var, līdz cik metriem viņi var rakties iekšā, tur bija nenormāli. Tur jālās noteikums. Līdz 18 metriem Latvijā ir atļauts rakt. Nu, no. Un kā tad tu tur dīķi uztaisīsi, ja tur būs tukšums tajā pusē? Nekāds ūdens. Man doma arī bija līdz 18 metriem rakt dīķi ārā. Jā, bet tev tu ne ūdens, tas nevarēs turēties. Tas ir daudz 18 metri zivīm, jo man jūs nevajag daudz. Nu kā, nu, piemēram, nu, bet, ja es gribu, bet ja es gribu stores un kas ir vēl izšķirdās te ekskluzīvās zivs. Jo ūdens jau arī salst. Jā, bet nu, 18 metri redz, kuram ezeram ir 18 metri dziļums, man liekas. 10 metri, 5, 10 metri dziļums. 18 metri ļoti. Nē, nu kā, atļautais, kas ir Latvijā atļautais rakt? Vai tu rodas dīķi, vai tu rodas... Ja tu taisies 18 metrus rakt, mēs pret tevi noteikti akciju uztaisīsim. Par to tu var nešaubīties. Bet es jau par to, bet es jau tagad par to arī pārdzīvo. Tu lūdzu pamēģini normālāku dziļumu izdomāt, ja? Savam projektam. Pamodīsies Dita stāv pie lodi. Par to tu vispār var aizmirst, ja? Bet šinī gadījumā, arī ja tu taisītu 4 metri dziļumu, ja, savu dīķi, kas ir normālāks dziļums, tur ļoti skaisti var zīves saucēt, un ir ļoti dziļš tāpat, vai 6 kaut vai, ja? Tad pats saproti, ka tu nevar uztaisīt, ja tev šeit, tu gribi šeit, lai tev ir tas dīķis, ja? Bet ja tev šeit ir bļoda tukšumu, ja? Daudz dziļāk, šitādi, ja? Un tu gribi, lai šeit tev tas ūdens turās tavā dīķī, un te tevi tās dolomīti raktos turpat blakus, tu pats saprot, viņš tur neturēsies. Viņš... Bet tur jau var būs ūdens? Te nebūs ūdens. Nu kā nebūs ūdens? Kur tad viņš paliks? Viņš tur... Kamēr roku viņi atsūknies, tā kā beigas rakti, nu, ja tad... Un viņi tur raksies 20 gadus. Tad 20 gadus tādā tur ūdens viņiem ir atļauja lietot tās, to senākas 20 gadus viņi raks un raks un dziļāk un dziļāk un dziļāk. Viņi dziļāk nerok. A tu te domā, ka tu varēsi kaut kā dīķi? Bet viņi dziļāk, bet viņi dziļāk nerok. Viņi rok. Tev neviens pie viens viņi, tu neturēsi. Nē, viņi kā dziļāk. Viņi jau nerakstos 20 gadus, viņi jau nelīdīs zemē iekšā. Viņi rāks plašumā. Viņi rok... Viņumā arī? Nē. Jā. Es viņam, es taisnu biju aizbraucu uz dutkām, es tur arī safilmēju. Ja sākumā viņam jāiefokus. Viņš man, es viņam prasu, cik dziļi jūs varat rakt, ierobežojumi nav, viņš man saka. Tikai tad tik, cik dolomītes var izpētīt. Tikai tik, cik iedzīvotājs pretensijas, ka sāk cilt, tad viņi beidz. Vēl ir tā normatīva akta īpatnība, ka valsts grib, lai, ja sāktu atstrādāt, izstrādāt, valsts grib, lai izstrādā visus pirms regulācijas. Valsts, man liekas, valsts īpaši negribēja, ka izstrādā puses un pārtrauc un aizbērt cieto rekultivē. Ja tur ir tā zemes dīļa izpēta, tur ir tā A un N kategorija, A kategorija, piemēram, derīgi izrakti. Man liekas, ka valsts negribēja, ka viņi atstāja puses, piemēram. Man jāiet uz sienāžiem, man arī viss apkārt dolomīts jārok te arī. Nē, nu vienkārši es nesaprotu, kur tu varēji iedomāties, ka tu varēji dīķis, ka tev tur būs tukšums. Es visu šo nesaprotu, nu taču ir mūsu skaidrs, nu, kā, ja tev šeit ir šitāda bedre, ka tu te nevari to bļodu piepildīt ar ūdeni. Nu taču viss nu, noticēs prom, nu aizsūksies. Ja jau šeit ir šitāds tukšums. Nu, sūknēs no stūrienes uz mums. Tu domājies, kāda tev elektrība būs jādara, lai zūknētu visu laiku ūdeni. Nu, nu tas jau ir nereāli. Nu nav tā. Reku tur patās tanīs pašās Siguldas būvmeisterā. Nu? Nu. Mums ir karjera un pus kilometru tālāk speciāli. Otrieši priekš vidas dienestiem un visiem, jā, uztaisījām ar buldozeru vienkārši iztūmām dīķu vietu. Nu? Nu, un tur ūdens stāv. Nu. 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 Bet šeit pus kilometrs tev nav. Kā nav? Nav tev. Ir? Nav. Ir. Tad purtiskais šitā plānā mežiņa tev ir tas viss. Tu domā, tur ir pus kilometrs. Jebkurā gadījumā? Jebkurā gadījumā?
Nu tā, kas vēl tur ir plānā? Jūs jau pie maniem kā pie pirmā, pie noziedznieku uzreiz. Nē, mēs pie tevs kā pie centrālās figūras, kuri būtu lūgusies mums. Tas bija mans iespējas, ka tu mums ar ziediem sagaidīsi un ar medusburkām un ko vēl varētu man piedāvāt, es nezinu, ja? Un tu būtu tipu mums apskāvis un uz rokām nēsājis un pateicis. Nē, saprot, es nezinu, man, es saku, es te it kā to visu domāju, bet es saku, nu... Man viņi vēl it kā nekādu pretenziju pret viņiem pagaidām vēl nekādas nav, jo viņus aizslēgt var vienalga, viņi kaut vai strādā, jā. Vienkārši paņem savāc aģitāciju un viņus aizslēgt, vienalga kurā brīdī. Nu, ar aģitāciju vien arī var neizdoties aizslēgt, nu, jābūt noteikumu pamatojumā. Jā, nu, tiklīdz ot pazudīs kaut vienā mājā, pazūd ūdens vai kas vai ko, jā. Viņiem jānodroši nākas tad. Nu kā, uzreiz tu, tev nevajag, lai viņi nodrošinā tā. Tu vienkārši pastāv uz to, ka man nevajag dziļāk un viss, nu. Ja viņi piekrīt to, ka viņiem izrok dziļāks tos ūdeņus, ja? Tas ir savādāk ar to. Ot, tur ir tā nelēma. Tā ir tur skriet uzreiz karstu ķerpes arī, nezinu, vai tas ir... Nu, uzdeteiksim uzreiz. Pēdējā brīdī. Nu kā pēdējā brīdī? Tā jau vajadzēja pašā sākumā to visu. Tieši tā, tātad uzreiz jau nav. Tieši pēdējais brīdis tagad ir šito šausmīgo lietu piegriezt. Ja mums te tagad sāks grabēt visu vasaru, tad vispār te nebūs nekāda dzīvošana. Bet labi, tavs viedoklis mums ir skaidrs. Acīm redzot, tu neko te neparakstīsi šodien. Nu, uz doto momentu pagaidā vēl ne.